lielākais iemesls mūsu sarunai šobrīd šeit varētu būt tas, ka jūs zināt, ko nozīmē visu sasniegt pašam. Uzbūvēt infrastruktūru pašam, trenēt bērnus pašam un redzēt, kādi tie bērni ir un kā viņi mainās ar laiku. Un tad salīdzināt ar to, uz kā mēs būvējam šobrīd savu izlasi. Vai tā izlase ir tik pat rūdīta, kā tie puikas, kurus jūs pirms 20 vai 30 gadiem trenējāt šeit uz Talsu dīķa? Nu, nav, protams. Tanī laikā bija kaut kā savādāk. Viss tas bija nu, tā vairāk, kā var teikt, vairāk to ņem. Man tā liekas subjektīvi, ja, kad vairāk tas bija nopietnāk, tad piegāja visam tam sacensībām. Nopietnāk viss trenējās. Kad bija jāspēlē uz atklātu laukumu, kad bija jāstrādā, bija jānotīra laukums, un tad tu varēji trenēties. Un tad uznāca sniegs, un tad nāca lielie pieaugušā komanda, un tas treniņš vispār bija kaut pusstundu vai 20 minūtes. Un mēs nesūdzējāmies. Katram mums bija jānes uz treniņu mugursomā malka, lai iekurinātu to būdiņu ja, pie hokeja laukuma, kur pārģerbties. Ja. Kad izdodas paskatīties junioru vecumu, ko jūs redzat spēles izpratnes ziņā, slidošanā? Salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem slidošanā ir pielikuši, jo mums jau tagad valstī ir daudz mākslīgās ledes slidotavas. Un es to redzu arī Latvijas jaunatnes čempionātā, piemēram, kad ir tāda komanda U9, U10, U12, kādreiz tāda nebija. Un ir tāda atsevišķa bērna, kas ļoti labi slidot. Tā es varu baudz skatīties, ja? Bet ir tāds moments, kad pēc tam viņi kā pazūd. Es nezinu, kāpēc tā. Varbūt vecāki nespēja finansiāli nodrošināt attīstīties tālāk vai kaut kas savādāks ir. Ka... Varbūt apnīkst vienkārši. Varbūt apnīkst tas vienkārši. Pāgri sāk arī taisnība. Ja? Bet tas sākums liekas nu baigi fēnais. Jūs redzat, ka Latvijā ir kaut kāda vienota sistēma, ka treneri domātu līdzīgi vai... Nu, diemžēl tas tā nav. Tagad atbrauc kāds jaunais treneris, te viņš pat nenāk nemaz nepasveicina, neparunājās nemaz. Mēs cienījām, piemēram, Gunārs Krastiņš, tālāk bija Kārls Ronis, bija Rode, bija... Nu, daudz bija tādi, kas bija... Mēs bija kolēģi, ja tādi, nu, lai, nu, komandas pret komandu, bet mēs pārunāja visu tās lietiņas, ja tā, kas tur slikts, kas tur... Tāpat Krastiņa Gunārs man panāk, viņš teica, tu uztais šitādu viņģinājumu, un tas ir baigi labais tur tāds. Zonā, kā panāk to, lai bērnam tas treniņš ir nevis smags darbs, kur viņš dodās nopelnīt sev kaut kādu iedomātu iztiku, bet nu balva faktiski, ka tev ir iespēja iet uz to treniņu. Dēl Māri, ja, mēs tur apstaigājam skolas. Nu, interesanti iet klasē, nu, un pajautāt, piemēram, cik nodarbojas ar sportu. Nu, tur paceļās klasē kaut 24, 25 bērni, paceļās kāds 3-4 rociņas tikai. Nu, es prasu, un kas nodarbojas iet kāda dejpulciņā? Arī varbūt viens vai divi. Mūzikas skola arī viens, divi. Es saku, a, ko tad pārjā dar? Puiki paceļās un pasaka, nu jā, tur jau ir augsts, un tur jānes ir liela smaga soma, un tad tur jau jāiemācās vēl izslīdot. Es te pajautāju arī mūsu te puikiem vienam. Nu, ko tu dari skolā vēl bez tam? Tu ir futbola komandā skolas izlasi. Nav. Es teicu volejbolā? Nav. Nu, biegli tikai. Viņš teica, bet es jau ir hokejs, kāpēc man tur jābūt? Es teicu, pagaidu, tev jābūt visu, jācenšas visās komandās. Tik tā ir sporta spēle. Hokejs tik atšķirās ar to, ka tev ir slīdz nūju un pāries. Tev jācenšas visur tikt, pirmajam jābūt tā. Tāda viss būs ik attīstība, un tad jau viss būs kārtībai.